Jēzus līdzība par sējēju. Redzi, sējējs izgāja sēt. Viņam sējot, cita sēkla krita ceļmalā, un putni nāca un to apēda. Cita krita akmenājā, kur tai nebija daudz zemes. Tā tūlīt uzdīga, tādēļ, ka tā nebija dziļa zemē. Bet kad saule uzliec un to dedzināja, tā nokalta tādēļ, ka tā jau nebija sakņu. Cita sēkla krita starp ērušķiem, un ērušķi izauga un to nomāca, un tā nenesa augļus. Bet cita sēkla krita labā zemē un nesa augļus. Tā uzdīga un izauga. Un cita nesa 30 kārtīgi, cita 60 kārtīgi, cita 100 kārtīgi. Kam ausis dzirdēt, tas lai dzird.